Labrīt. Labrīt, jā, esam sazinājuši. Labrīt, jā. Lai nodrošinātu Eiropas Savienības noteiktās astotās sankciju pakotnes izpildu no šodienas personām liekts iebraukt Latvijas teritorijā, Baltkrievijā reģistrētiem transporta līdzekļiem, izstāstiet, uz ko minētais iebraukšanas aizliegums attieksies un uz ko nē, jo ir arī izņēmumi. Tad šonakt no pusnakts ir sākušās spēkā jaunas sankcijas, paplašināt tātad arī to uz Baltkrievijas automašīnām, jo mēs arī zinām, ka bieži vien, lai apietu Krievijas sankcijas, tika izmantotas Baltkrievijas numurzīmes. Un pēc būtības tās attieksies uz visiem viegliem transporta līdzekļiem, kur vēlēsies šķērsot Latvijas, Baltkrievijas, Latvijas, Krievijas robežu. Un tieši tajos gadījumos tātad nevarēs iebraukt un muitā lūks vai nu atgriezties atpakaļ, vai ja arī tas netiks vēl darīts, tad arī būs tiesības šo automašīnu konfiscēt. Vienīgais izņēmums ir tām automašīnām, kuras vēlēsies atgriezties Baltkrievijā caur Eiropas Savienību, proti virzienā ārpus Latvijas, tad viņš to varēs darīt. Un izņēmums attiecas tikai uz transporta līdzekļiem, kas paredzēti diplomātisko un konsulāro pārstāvniecību, delegāciju, vēstniecību, misiju izmantošanai tiem pārvietojoties. Un tas ir tāds būtisks Eiropas Savienības regulējums. Apmēram pirms gada, kad Tieslietu ministrija virzīja tieši aizliegumu Krievijas reģistrētajām numurzīmēm, mūsu mērķis bija panākt šo salāgošanu Krievijai un Baltkrievijai, bet tā kā toreiz Eiropas Savienības sankcijas Baltkrievijai tādā apmērā nevarēja tikt attiecināts, mums nebija tā tiesiskā pamata to darīt, un mēs ieviesām regulējumu Krievijai, proti, ja šobrīd mēs runājam par robežu šķērsošanu, tad attiecībā uz Krieviju mums jau ir savs likums, kas attiecas arī uz tām automašīnām, kuras atrodas ceļu satiksmē. Un tieši tādēļ Tieslietu ministrija vēl šonadēļ, tā kā sankcijas ir tikai tagad šonakt spēkā stājušās, arī izstrādās tādu pašu regulējumu attiecībā uz tām automašīnām, kuras jau ir ceļu satiksmē, kuras nešķērsos robežu, lai valsts policijai būtu tiesības to konstatējot, arī piemērot atbilstošu sodu. Un arī, ja automašīna netiek pārreģistrēta uz Latvijas numuru zīmes, proti nav tiesiskais pamats to darīt kādai personai, tad arī šādas automašīnas var tikt konfiscētas. Un kā jau iepriekš, visas konfiscētās automašīnas mēs varam novirzīt Ukrainas atbalstam, proti šīs automašīnas tiek nogādātas Ukrainā un tās tiek izmantotas tām vajadzībām, kas Ukrainai šobrīd ir, lai aizsargātu savu valsti. Līdz ar to es varētu runāt par diviem soļiem. Šobrīd uzreiz ir spēkā Eiropas Savienības sankcijas tieši robežu šķērsojot, un iekšēji mums ir jāgroza likums, un to var darīt Saima, un Tieslietu ministrija nāk ar likumprojektu, kā šīs automašīnas, kuras atrodas ceļu satiksmē ar Baltkrievijas numurzīmēm, kā tās tad arī tiek konstatētas un sodītas. Bet mēs vēl meklējam izņēmumu attiecībā uz Baltkrievijas demokrātisko kustību, uz opozicionāriem un sadarbībā ar ārlietu ministriju mēs vēlamies tātad no humāniem apsvērumiem kādu izņēmumu rast. Šobrīd Eiropas Savienības sankcijās šāda izņēmuma nav. Bet sakiet, lūdzu, vēl par tām automašīnām ar Baltkrievijas numurzīmēm, kuras šobrīd atrodas Latvijā un piedalās satiksmē. Kā jūs prognozējat, cik daudz laika tām ir dots, kad tad varētu stāties spēkā tas, pie kā jūs šobrīd arī darbojaties, lai varētu konfiskēt šīs automašīnas? Jā, tātad iepriekš, es domāju, ka mēs varētu raudzīties analoģiski. Iepriekš Saima lemjot par Krievijas numurzīmēm deva pārejas periodu 3 mēneši. Proti 15. novembrī tika pieņemts likums, 14. februārī stājās spēkā aizliegums, lai personām būtu iespēja pāreģistrēt un lai kā citādi rīkoties aizvest automašīnu atpakaļ uz izcelsmes valsti. Tātad šis pārējais laiks tika dots, un es domāju, ka arī attiecībā uz Baltkrieviju Saima varētu šādi lemt. Protams, ka Saim šobrīd ir pārtraukumā, bet mēs iesniegsim komisijai šo likumprojektu un tad arī raudzīsimies, kā Saim varētu virzīties. Vai šāds pats regulējums stājies spēkā Lietuvā, Igaunijā, mūsu kaimiņos? Tātad mēs esam koordinēti un darbojamies kopā ar Lietuvu, Igauniju un Poliju attiecībā uz to, ka tieši no šīs nakts muitas iestādes savā kompetencē dara, lai šis automašīnas nešķērsotu. To beži attiecībā ar Tieslietu ministrijām, tur arī līdzīgi nepieciešams laiks, nepieciešams savs
iekšējais nacionālais likuma regulējums. Nu, tur es nevarētu teikt, ka es domāju, ka mēs tur varētu būt ātrāki. Un sagiet, lūdzu, arī šī iecere tātad ar laiku konfiscēt Latvijā esošās automašīnas ar Baltkrievijas numurzīmēm, tātad tas ir, nu, tātad salāgojot ar tādu pašu tādiem pašiem noteikumiem pret Krievijas automašīnām. Kā ir ar šo regulējumu, kurš jau ir spēkā attiecībā uz Krievijā reģistrētiem transporta līdzekļiem? Kā tas strādā un cik daudz tiek fiksēta mēģinājumi apiet šo regulējumu? Policija man šobrīd pati jaunākā statistika nebūs manā rīcībā, tas būtu jājautā valsts policijai, bet policija kopš 14. februāra ir aktīvi strādājusi un arī iedzīvotāji ziņo. Līdz ar to šis regulējums ļoti labi darbojas un tik tiešām paldies sabiedrībai, ka sabiedrība ir modra un arī par šādiem gadījumiem ziņoja, kaut kur ir manīta šāda numurzīme. Es pieļauju, ka attiecībā uz Baltkrieviju tas jau ir gaidīts regulējums. Mēs jau, kā teicu, sākotnēji vēlējāmies abus tātad šīs valsts numurzīmes pielīdzināt. Jo, nu, jā, tik tiešām Baltkrievija kaut kādā ziņā tika izmantota arī kā nu, tāds aizsaks šīs Krievijas numurzīmes bija viegli mainīt uz Baltkrievijas. Un mums kaut kādā ziņā tomēr bija skaidrs, ka daļa no šīm Baltkrievijas numurzīmēm ir slēpta Krievijas numurzīme.